Re, viss ēters ir te! Pagājušā mācību gada nogalē ar lielu novēlošanos skolas tika pie datoriem un viedierīcēm, bez kurām attālinātās mācības nav iedomājamas. Tiesa, visiem nepietika un vairākas skolas datorus nesaņēma vispār. Pašvaldībās izpētītājs liecina, ka atbilstoša datora tehnika aizvien ir iztrūkstoša daudzās skolās un ģimenēs. Un plašāk stāsta tvīta Anna Strate. Nākamnedēļ mācības atsāks 1. Līdz 4. Klašu skolēni, pagaidām tikai attālināti. Ar mums sazinās kāda pirmklasnieka mamma no Rēzeknes. Skolā iepriekš esot veikta aptauja par tehnikas nodrošinājumu un ģimene pieteikusies datoram, bet saņēma atteikumu, jo prioritāri ierīces piešķīra vecāko klašu skolēniem. Nākamnedēļ plānā ir arī stundas Zoomā un izrādās, ka klasē vairākiem bērniem datoru nav. Mēs pārsēdējam bērnu tēvu, esam pilna laika studenti. Plus vēl ir attālinātājs darbs. Un tas viens dators mums ir uz visu ģimeni. Kāpēc tika veidotas tās aptaujas? Dēļ kam? Piemēram, Aglonas novada Priežmalas pamatskolai vajadzīgi 35 datori. Skolas direktori norādījusi pieminētajā aptaujā. Tie vajadzīgi gan pedagogiem, gan aptuveni pusē skolēnu. Kopā skolā mācās ļoti maz skolēnu skaits 40. Pavasarī viens no audzēkņiem ticis pie mobilo sakaru operatora Bite dāvinātās planšetes, bet datortehnikas piegādē, kuru ministrija noslēdza īsi pirms Ziemassvētkiem, Priežmalas pamatskola palika bešā. Mēs nebijām šajā sarakstā. Mūsu kaimiņu skola Aglonas vidusskola saņēma 17 datorus, bet mēs nesaņēmām neko. Tur bija arī tāds skaidrojums, ka neatbilstam kritērijiem. Acīm redzot, mūsu bērni varbūt ir kaut kā atšķirās no tiem, kuriem ir tas atbilstošais skolēnu skaits, nezinu. Kopā ministrija skolām iepirka 6200 datorus. Vēl 5000 viedierīces pērn pavasarī dāvināja privātie uzņēmumi mobilo sakaru operatori. Pašlaik mēdz gadīties, ka bērni stundās piedalīties nevar datortehnikas vai interneta pieslēguma neesamības dēļ. Piemēram, šajā nedēļā mums ir ļoti slikts internets, ir kaut kāda avārija notikusi, un mēs tā nevar nodrošināt vispār, nenotiek stundas pat dažas. Ja? Ko es varu tajā vainot? Es taču viņam neesmu nodrošinājusi ne to internetu, ne to datoru, ko es varu pieprasīt no vecākiem, lai viņi pērk, lai viņi obligāti būtu. Nākamnedēļ atsākoties mazo skolēnu attālinātajām mācībām, kopā ar pusdienām plānots katram izdalīt arī darba lapas, gadījumiem, kad kādam stundas tiešsaistē nāksies laist garām. Decembrī Latvijas pašvaldības savienība izpētīja, ka teju trešdaļai pedagogu un gandrīz piekdaļai skolēnu aizvien trūkst atbilstošas datortehnikas. Runa ir par vairākiem desmitiem tūkstošiem vajadzīgu ierīču. Izglītības un zinātnes ministrijas apņemšanās, ka uz 21. Gada septembri principā tiek iegādāta datortehnika, kas pārēdz jau noteikt nodrošinājumu principā visām klašu grupām. Nākamajā iepirkumā būšot vajadzīgs arī pašvaldības finansiāls atbalsts. Ministrija plāno iegādāties ap 20 tūkstošu datoru, bet katram skolēnam un pedagogam savu datoru nodrošināt nesola. Vecākajās klasēs tas ir viena viedierīce uz diviem cilvēkiem, sākot no 10. Klases, un savukārt šai pamatskolas posmā viena uz trim. Savukārt jaunākajā posmā, kur mēs redzam, ka arī turpmāk šis tehnoloģija izmantojums būs ar citu proporciju, tur ir 1:5. Pašvaldības savienībās saka, pašlaik datori dalīti, ņemot vērā skolēnu skaitu 7. Līdz 12. Klašu posmā, un tas ir lielāks lielajās pilsētās un reģionu centros, bet tehnikas iztrūkums visvairāk skar laukus. Te parādās arī tā sociāli-ekonomiskās situācijas ietekme. Ienākumi ir augstāki lielajās pilsētās, ienākumi ir augstāki centros, un praktiski veidojas atšķirība arī skolēnu iespējams saņemt kvalitatīvu izglītību. Datortehniku ministrija dalīšot skolām, bet tās pašas tālāk lemšot, kuram skolotājiem vai skolēnam tie pienāksies. Vita Anstrete, Latvijas televīzija.